Sveiciens futbola līdzjūtējiem, raidījums futbola bumbas parunā ap Latvijas futbolu sezona tuvojas beigām Latvijas kausā izspēlēt pusfināli, un tas būs fokusā šondēļ. Šondēļ mēs esam divatā, es Arkadijs Birjuks, mans kolēģis Edmunds Novickis. Jā, sveicināt futbola līdzjūtējiem. Jā, viens noraidījums mums ir bijis, Jurijs Žigājevs šodien nav, bet jā, atbilstoši tendencēm, ka paliekam mazāk, rudens tuvojas, paliek mazāk komandas šozon, paliekam mazāk arī mēs, bet tas tikai šo raidījumu cerams, ka redzēsim mūsu kolēģi, kurš tagad atjaunojās Ventspilī, un ejam pie paša svarīgākā. Kas bija pats svarīgākais šajā nedēļas nogalē? Nu, protams, tas, ka kausa fināls būs Valmierā, un Valmiera tur neiekļuva, un tas, laikam, ir svarīgākais, ja runājam par kausa pusfināliem. Es zinu, ko tu gribēji dzirdēt. Jā, jā. Valmiera Liepāja. Labi, aiziet Liepāja. Valmiera varbūt pārliksim uzreiz uz šo spēli, jo tā spēle arī chronoloģiski bija ātrāk. 2-0 Liepāja izcīnīja uzvaru un atkal ar to pašu rezultātu, kas pagājušajā gadā, atkal pusfinālā. Īstenībā ļoti daudz, kas atkārtojās šozon Latvijas kausā, ja mēs paskatāmies uz pagājušo gadu vai aizpagājušo gadu, gan tie paši pāri, gan arī tie paši iznākumi spēlēs, lūk arī momenti. Diezgan jautra spēle kopumā sanāca, pēc momentiem, momentu skaita arī valmieriešiem bija diezgan daudz iespējas gūt vārtus, taču beigās tāds pats iznākums, kā pirms gada 2-0 Liepājas uzvara. Jā, Valmiera noteikti var pasūdzēties par izlozi, jo savā, es domāju, ka Valmiera drīzāk gribētu spēlēt ar RFS vai Rīgu savā laukumā Vidzemes Olimpiskajā centrā nekā ar Liepāju, kur it kā rangā ir zemāk izbraukumā tālais pārbrauciens, un Liepāja savā laukumā tomēr jūtas diezgan komfortabli. Laukums arī, manuprāt, ir tur drusku specifisks un grūtāk ar bumbu tur strādāt šajā laukumā, un Liepājnieki ir piešaušies vairāk, bet tik un tā jā, Valmierai savas iespējas bija. Un, principā, teikt, ka standarta situācija izšķīra par labu Liepāju. Arī individuālās kvalitātes pieredze, protams, ja mēs atkal liekam klāt Liepāju un Valmieru, tad pieredzes Liepājniekiem daudz, daudz vairāk. Arī spēlējot rudenī, rudens Liepājas Daugavas stadions un šī stadiona zāliens arī ir faktors, kas biežāk pat nospēlē par labu Liepājai. Un man tiešām patika, ka šī spēle bija gan skatām, ņemot vairāk to, ka šis laukums šundēļ bija noslogots un nedēļā, kad notika kausa pusfināls, tur bija sieviešu izlase, vairākus treniņus aizvadīja un arī spēli nospēlē. Tad kopumā momentu skaits un tā skatāmība, tas drives, kas bija, man iepriecināja. Lūk, arī vārtu gūmi Marko Simičs 58. Minūtē un pēc tam arī Mārtiņš Ķigurs ar ļoti tādu individuālu vārtu gūmu izcēlās. Jā, mēs jau pamazām aizmirstam, kāda bija Liepāja Mološu vadībā ar Vigņeviču pagaidām spēle izskatās simpātiska pieklājīga, lai gan arī no Liepājas pušu vēja, kā tur ar tām iekšējām attiecībām un treneris un spēlētāji, kā viņam iedarbojas. Lūk, šeit otrie vārti, ko guva Mārtiņš Ķigurs. Nu, starp citu arī, lai cik skaists šis gols būtu, bet, manuprāt, Mārtiņš arī nedarīja visu tik ļoti ātri, sevišķi uzbrukuma noslēgumā, un diezgan viegli viņš tos aizsargus izmētāja, un, ja runājam atkal pārlecam pie Valmieras, tad tā lielā problēma tomēr centra aizsargi. Manuprāt, diezgan nepiedodami no Valmieras menedžmenta puses, ka nevis Diaņas, bet Davā un Gadrani, šie divi centra aizsargi, kas bruģēja aizsardzības centru, nav sezonas beigās. Ja komanda ir ar augstiem mērķiem un cīnās divās frontēs, Latvijas kausas un virslīga, tad pilnībā zaudēt centra aizsargu pāri. Nu, tas arī viņam arī dārgi maksā. Es domāju, ka arī pret to pašu spēli RFS, kur Valmiera neuzvarēja, bet dominēja tajā spēlē, nospēlēja viens pret viens, gan šeit spēlē Liepājā. Noteikti, ka ar šo pāri būtu cits futbols. Jā, līdz šai sezonai abi Valmieras centra aizsargi nav spēlējuši normāli pieaugušo līmenī, ir spēlējuši jauniešos, viens no Krievijas, cits no Ukrainas, un par to mēs jau prasījām vairākās preses konferences, pat divās labi vairākās Tamazam Pērtijam. Tamas Pērti ir ticis, atbalsta savus futbolus, nekritizē, saka, jā, ka tas ir risks, bet puiši maleči puiši cīnās, varēs, varbūt, pie Latvijas sporta klasikas atgriežoties. Taču galu galā Valmiera neiekļūst Latvijas kausa finālā, kas vismaz šobrīd plānots Valmierā. Tagad arī paskatāmies Latvijas kausa pusfināla rezultātu grafiku un fināla datums 24. Oktobris Jāņa Daliņa stadions, kur joprojām pēc atjaunošanas nav notikusi neviena futbola spēle. Vai tur notiks Latvijas kausa fināls? Tur arī, es teikšu, ka tur vēl nav 100% varbūtība, manuprāt. Es atļaušos pateikt, ka ir 95% vai pat vēl vairāk, jo
Arī vaicāju tieši pēc Valmieras zaudējuma, pavaicāju Futbola federācijas cilvēkiem, vai tur nav iespējas, ka kaut kas mainīsies, tad viņi pārliecinoši atbildēja, ka tomēr fināls notiks Valmierā. Un tomēr nu, tas nebūtu nopietni lēkāt, mētāties, skaidrs, ja tur stadions nebūtu pilnībā gatavs, bet tikai tāpēc, ka Valmiera neiekļuva finālā, tas noteikti nebūs iemesls un fināls ir paredzēts Valmierā. Valmierā tiksies Liepāja un RFS. Pirmo reizi Latvijas kausa fināla vēsturē šīs komandas tiksies savā starpā. Pirms tam ir spēlējuši ceturdaļu finālā 4-1 vai pusfinālā, pat bija tā spēle 4-1 Liepājas uzvara, bet labi, tā ir tāda senāka vēsture. Vēsture ir atkal raksta RFS un Rīga FC, savu savstarpējo spēļu vēsture un derbija klasiku. Sāksim ar galveno epizodu, visapspriestāko epizodi, vēlreiz izbaudam to. Izgaršojam, lai gan daudzi svētdienas vakarā un arī pirmdienas pēcpusdienā to epizodi ir skatījušies, apsprieduši, noteikti arī darba vietās, ko šeit ieraudzīja Piščeviči. Piščeviči vai tomēr Paurevičs? Paurevičs. Jā, Paurevičs ieraudzīja. Piščeviči arī labi redzēja. Piščeviči, pēc tam starp citu, bija viens no agresīvākiem, kurš metās virsū tiesasim, pēc tam, kad šie vārti, skandalosie vārti tika gūti. Nu, mēs, es domāju, neieviesīsim skaidrību, bija vai nebija autobumba ārpus laukuma, jo mēs neredzam projekciju, šis ir gada vārds Latvijas futbolā vai viens no gada vārdiem, neredzam projekciju no augšas, no sāniem tas nav nosakāms, jā, Paurevičs pārliecinuši rādīja, ka ir bumba ārā, bet vislielākais vaininieks, es tik un tā domāju, ir pats futbolists, jo ja svilpa nav atskanējusi, Lūk, redzam, viņš tagad dusmojas uz tiesas, bet ja svilpa nav apstājusies, nav atskanējusi, tad tev ir jāturpina spēlēt. Nu, iztēlojamies citu gadījumu pārliekam. Tevi notriec soda laukumā, iebrauc tev kājās, un ir tavuprāt 11 metru sodastiens un neatskan svilpa. Nē, nu, tu jau vari, protams, ka palikt gulēt un neturpināt spēlēt, un varbūt bumba pie tevis atripo atpakaļ, tu var iesies tukšos vārtos, bet nu, nē, tu esi pilnībā izslēdzies, jo tavuprāt tiesas ir kļūdies. Ja tavuprāt tiesas ir kļūdies, tik un tā, ja viņš nesvilp, tev ir jāspēlē. Par tiesašu lēmumu, kā jau teicu, mēs nevaram to noteikt, tas nav zināms, būtu jāredz no augšas bumba, tad varētu arī pateikt precīzāk. Nevis precīzāk, bet precīzi. Jā, pilstīšu, ka 99% pasaules stadiona nav kamera tur, kur tai pēc līdzjūtai vēl man bija jāatrod šajā situācijā. Bet ir var starp citu arī, tagad vairs nepateikšu, iespējams, tas bija Spānijas čempionātā pagājušā sezonā situācija, kur tur gan nebija par gala līniju, bet par sānu līniju, kur bumba bija uz robežas, spēle turpinājās, tika gūti vārti, un var noteica, ka bumba bija pilnībā pametusi laukumu, tomēr pilnībā bija šķērsojusi vārtu līniju, sānu līniju, un vārti tika atcelti pēc var. Jo tas notika, kad bildapā tā saucamajā, kad uzbrukums tika veidots un tika gūti vārti. Jā, īstenībā ar šādas epizodes es varētu, arī šo zonu ir bijusi, līdz nepateikšu sitienu, kurā tieši mačā ārzemju turnīros, bet jā, var atcelt vārtu gūmu, ja bumba uzbrukuma veidošana, uzbrukuma laikā ir pametusi. Laukuma šeit gan, vai var būtu ar esošo kameras skaitu, arī pat, ja būtu četras kameras klāt, vai var būtu noteicis, vai bumba bija atstājis laukumu vai nē, situācija ļoti, ļoti neparasta, tas arī jāatzīst. Jā. Katrs spēlētājs, kurš arī saskarās ar šādu situāciju, visticamāk pirmo reizi karjerā nospēlēja tā, kā viņam tas prasīja. Iespējams, RFS palīdzēja tas, ka RFS ir bijusi situācija šo zonu virslīgā, kas tika plaši apspriestas pēc spēles pret Liepā, jau arī tās spēles gaitā, kur nesakot iesnešas vilpa, RFS izspēlēja aizskrēja pret uzbrukumā un iesita, un arī šajā epizodē RFS futbolisti, citi futbolisti, kuri tajā spēlē vēl nebija komandā, Frīzen, Bihlers, Ilič, viņi izmantoja situāciju un pārvērta to sev par labu vārtu gūmā. Nu, ja mēs parunājam drusku par tiesašiem, atkal būtu labi dzirdēt no tiesašu komitejas vadītājiem viņu viedokli, viņu vai no aizstāvības runu vai analīze, bet ja mēs ar tevi paspriežam, tad nu, pirmkārt jāsaka, ka tiesaša asistentam tas bija jānosaka, jo tā pati projekcija viņai jābūt no augšas vai skatoties pa līniju, un galvenais tiesas viņam nav šī leņķa pareizā, lai viņš noteiktu, bet tiesaša asistents šajā situācijā bija tālajā galā, tas nozīmē, viņam vēl ir priekšā vārti un tur tālāk tā gala līnija, bet ieņemot pareizu pozu, tu vari to redzēt arī tālumā, pieļauju, ka arī redzes pārbaudes tiek veiktas tiesaša asistentiem un diezgan tālu jāspēja redzēt.
Tā kā lielā mērā atbildība ir uz viņu. Nu, kas attiec uz galveno tiesas, tad iespējams, ka viņam vajadzēja vairāk parādīt spēlētājiem, ka spēle turpinās kaut kā ar žestu, kad mēs arī zinām, ka pendeļu situācijas strīdīgās, kad tiesnes rāda, ka celies. Vai, jā, varu šitā. Jā, jā, šitā, vai arī tas pats priekšrocības došana, ka tu redzi un turpinām. Un šeit arī varbūt kaut kā izteikt tā, ka spēlēm varbūt viņš arī pakliedza, mēs to... Bungas bija skaļas. Bungas bija skaļas atbalsts abām komandām, ja varbūt nedzirdējām, bet nu, noteikti, ka kaut kas arī nebija perfekti no tiesaša puses, tas neapšaubāmi. Pirmkārt, jā, mēs nezinām, vai bumbas šērsoja vai nešērsoja, tikpat labi varbūt tiesaša asistents nebija ieņems pareizu pozīciju, viss var būt. Tā kā tev vēl gari varam runāt, bet futbolistiem arī jāspēlē noteikti līdz svilpai, un Paurevičam bija iespējas visas bumbas turstien, uz autu, bumbu savākt, sāk kustību ar bumbu, viņam tur bija daudz opciju, jo nu nebija viņš zem tāda liela presinga. Nu un vēl, protams, ka jāpaskata tīri, lai būtu viss godīgi, ka bija arī grūstīšanās diezgan pamatīga, kad pieskarīja Frīzen Bihlers pie Paurevič, arī jautājums, vai tur nebija jāfiksē pārkāpums no RFS spēlētāja puses, tur patiešām tāds vēl viena pelēkā zona, ne tikai par bumbas šķērsošanu. Un sumāri viss nostājās pret Rīgu, un tāpēc arī tik daudz emociju. Jā, gaidam Latvijas Futbola federācija, tiesnešu daļa, komunikācijas daļa, varbūt kopā miedarbojoties, izdosies viņiem panākt komentāru oficiālo, kas jau ir bijis šīs sezonas gaitā, atceramies sezonas pats sākums, Mikels Soisalo, kur spēlē pret Vereķīlo un tur paskaidroja, kāpēc tur bija vai nebija jābūt zeltnē kartītei. Manuprāt, vēl pēc kādas epizodes arī pagājušas sezona, tāpēc tas nav kaut kāds jauninājums un noteikti prasam, lūdzam, lai tas arī notiek šoreiz. Bet šeit tomēr ir tā, es arī to sagaidu un tā tālāk, bet šeit ir tā problēma, ka tās projekcijas nav un viņi paši arī, nu, par 99% viņi nezina, vai bumba bija ar pamatas laukumu vai nebija. Un, ja tu nezini, tad ko tu vari komentēt? Tu vari tikai paskaidrot futbola noteikumus un tam līdzīgi. Bet arī tas nebūtu maz šajā gadījumā un kaut kāda komunikācija, manuprāt, patiešām šeit ir nepieciešama, lai būtu mazāk to nepatīkamu runu. Pirmais solis Agris Suveizda, kurš redzēja daudz no emocijām, kas notika tajā spēlē, paskaidroja. Viņš arī ir mācījies par futbola tiesnesi, cik zinu, viņš ir kompetentāks nekā mēs ar tevi abi. Tāpēc viņa skaidrojums sportscenes.com slējāms lasāms. Otra lieta, varbūt arī ne otra lieta, bet vienkārši, kas apkārt tā epizodei pati spēle, 120 minūtes. Es īstenībā to spēli neiekļautu Rīgas derbiju topos, ja mēs runājam tieši par kvalitāti. Skaidrs emocijas bija 20 kartītes tika parādīts, ja skaitam mēs gan zeltinās, gan sarkanās otrās. Rīgai trīs noraidījumi, viens no tiem gan treneru štābā. Un globāli momenti RFS komandai, kas spēlēja ar pusotro sastāvu, kas atpūtnēja līderus, kur bija Roberts Savaļnieks un Emersons noraudzījušies šo spēli no tribīnēm. RFS moments izvērtu tik pats, cik Rīgai sīkas spēlēja tuvāk optimālajām sastāvām, ņemot vērā visu esošo traumu situāciju. Jā, man pašam ļoti patika tieši spēles. Pirmais puslaiks, manuprāt, bija ļoti labs spēles temps, tāds bezkompromisa futbols no vieniem vārtiem uz otriem. Nu, futbolisti var redzēt, ka viņi... Nu, vai nu izbauda futbolu, nedomā par tik daudz par rezultātu un par taktiskām niansēm vai par aizsardzību. Tiešām bija daudz skriešanas turp šurpus priekšu un atpakaļ. Rīga šajā futbolā izskatījās, manuprāt, labāk un pirmajā puslaikā dominēja. Nu, un tad arī otrā puslaikā Rīga guva vārtus, un tad atkal tas vecais labais jautājums, kāpēc vajadzēja apstāties. Tāpat Rīga atceramies spēli Gibraltārā, arī bija vadībā 1-0. Tur gan pavisam traks tiesašu lēmums pret Rīgu, bet bija sliktas tās beigas un papildlaiks, un ne pirmo reizi Rīga ir šo sezonu. Un pat kopumā laikam jau jāatzīst, ka pelnīt RFS uzvarēja, bet līdz rezultātam 1-0 man Rīga labāk patika. Vispār jā. Tiešām scenārijs, ļoti score līdzīgs. Development, ļoti tāpat līdzīgi kā viss. Viktorijas stadionā. Un es domāju, ka arī tās emocijas, kas bija par to pašu, vai bija ārpusē vai nebija ārpusē bumba, no kaut kur vēl vairāk uzdzina Rīgai, ka viss jau krājās zaudējums Gibraltārā, tur tiesneša lēmums ar pendeli, tad tur trenera nomaiņa atkal, un tas viss un virslīgā nav pirmā vieta, un ir atpalicība no RFS, un tagad vēl šeit tāds strīdīgs moments, un tas viss uzkrājas. Ja būtu tikai šī viena epizode, un kopumā ar sezonu viss būtu ok, Rīga konferences līgas grupu turnīrā, virslīgā vadībā, es domāju, ka lūk par šo pašu atkal epizodu, nu nebūtu varbūt tik karstas emocijas, redzējām, kā Ozols tur uzvedās, un tā tālāk, tas viss ir arī sakrājies. Vispār par emocijām runājot šonedēļ, notika vēl viena spēle ar Rīga dalību. Pagājušajā nedēļā mēs rakstām nedēļas sākumā. Kulem Bombo un Roberts Ozols pēc uzvaras 7-1 par BFC Daugavpils. Un tieši tas vieninieks satrakoja, saniknoja Roberta Ozola, kurš uzskatīja, ka vainīgs tajā
epizodē bija Kulembombo, kurš nenospēlēja līdz galam. Kulembombo bijušais, nu jau Rīga FC futbolists, un tas vēlreiz parāda, ka emocijas starp spēlētājiem arī šīs spēles laikā pret RFS bija konflikts uz rezervistu soliņa, par ko pastāstīja Agris Suvezda, kurš redzēja, ka kā līmija ar klubā treneri analītiķi kaut ko tur nesadalīja, pastrīdējās. Nu, tas jo nelaida laukumā. Nē, par Ozolu, nu, tur par Trīgu 7-1, es domāju, ka Ozols fantasy bija uzlicis sevi kā trīskāršo kapteini, spēlē par Daugavpili un Bombo beigās iztraucēja un nesanāca savsā spēle. Nu, arī aizsargi tur bija. Tur jau vispār daudz punkti nost. Tur viss nobruka vienkārši, tāpēc arī tik daudz dusma. Bet konflikti un vispār tā komandas atmosfēra no malas raugoties, skaidrs, ka Rīga var paskaidrot un varbūt arī pateikt pretī, bet no malas raugoties tā komandas atmosfēra visu šis sezonas garumā nu nešķiet tāda, kāda bija pirms divām sezonām. Un vai šī komanda ir spējīga pēc vēl viena trieciena, vai šī komanda ir spējīga cīnīties par virslīgas zeltu, jo mēs nedorakstam Rīga. Rīga mīnus 6 zaudētajos punktos pret RFS. Rīgai pret RFS divas spēles savstarpējās palikušas. Jā, savstarpējās spēļu bilansi uzlabot un pārspēt RFS Rīgai būs grūti, jo jāizcīna liels uzvaras tad pat RFS, jo 0-3 un 1-3 bija pirmajos divos apļos, bet joprojām Rīga ir spēlē, bet vai ar šādu emocionālo stāvokli Rīga var cīnīties? Es domāju, ka var cīnīties. Tu vienā brīdī teici par to atmosfēru komandā. Es pat drusku piekuruģēšu atmosfēru klubā. Man liekas, tas pat vairāk negatīvi ietekmē komandu, tās pašas treneru maiņas. Un, nu, mēs zinām, kā šajā klubā mēdz būt. Un es domāju, ka tā atmosfēra tiešām ir diezgan nervoza un saspringta. Un vēl jau vairāk, kad nāk komplektā tabula. Ja tabula ir ar tabulu visi kārtībā, tad es domāju, ka arī atmosfēra kārtībā. Tik līdz kaut kas neiet, tā tur sākas, iespējams, ka vainīgo meklēšana, treneru atliešanas un tā kopija atmosfēra diezgan saspringta. Tāpēc šā laikā, protams, ka Rīga ir spēlē divas savstarpējās spēles par RFS. Nu nevar sacīt, lai gan jau sešas uzvaras pēc kārtas savstarpējās spēlēs, nu nevar sacīt, ka tur dažādi līmeņi vai ka Rīga nevarētu RFS uzvarēt divas reizes. Es domāju, ka noteikti varētu. Jā, sezonas sākumā tās divas savstarpējās spēles bija diezgan bezcerīgas RFS. It sevišķi pirmā Ķeizarmežā, kad 0-3 Rīga zaudēja RFS, bet tagad sezonas beigās, es domāju, ka tu jau daudz līdzīgāk viss ir un Rīgai garš soliņš un var vēl atrast un uz emocijām uzvarēt. Bet tāpat 29. septembrī RFS būs favorīts savstarpējās spēlēs Konto stadionā, ņemot vērā tiešām, Konto sastāvu, stadionā RFS favorīts. Ņemot vērā komandas stāvokli, komandas sastāvu, jo kausā pamats neglūži spēlēja, tur skaidrs bija maiņas 61. 62. Minūtē, lai dotu spēles praksi tiem, kuri devās, ieskaitot komandas kapteini Tomašu Šimkoviču, taču 90 minūtes optimālais RFS 11-nieks, kas ir izkristalizējies šīs sezonas laikā, un tur korekcijas ir ļoti minimālas, aizsardzības līnijas stabila, balsts skaidrs, kurš tur spēlēs, vai pret šo 11-nieku Rīga sastāvs būs favorīts statusā, kur vēl joprojām nav saprotams, kas būs uzbrukumā, kādā gatavībā arī Antonis Černomordijs, kurš nespēlēja divas spēles pēc izrupu pārtraukuma slimības dēļ, un vēl tur var likt klāt, vai šī komanda spēs būtu līdzvērtīga RFS. Man jau šķiet, ka Skonto stadionā Rīga tik un tā būs favorīts, likādas būtu problēmas, tās ir viņu mājas, un vēsturiski arī grūtos brīžos Rīga savā laukumā tomēr ir pietiekami jaudīga. Tas, ka divreiz ir jāuzvar Rīgai, principā RFS, lai cīnītos par titulu, un tai skaitā arī pretinieka laukumā, tas ir cits jautājums, bet šajā pirmajā duelī ļoti līdzīga, bet es pat nelielu priekšrocību, lai kāds būtu sastāvs iedot tomēr Rīgai. Varam grafikā aplūkot arī tuvāko virslīgas spēļu kalendāru līdz izlašu pārtraukumam, jo te ne tikai Rīgas derbijs ir būtisks, bet divas spēles šonedēļ, abas spēles Rīgā, un abos mačos, kā viesu komanda, būs FK Liepāja. Vai Liepāja paņems punktus mačos pret RFS un Rīga FC pirms savstarpējās spēles Rīgas derbijā? Tas arī, protams, ļoti būtiski, ja mēs runājam par cīņu par čempionu titulu. Jā, Liepāja ieviesīs ļoti nopietnas korekcijas noslēguma tabulā, un principā varu teikt jau par pirmajām šīm divām spēlēm. Tur uzreiz daudz, kas kļūst skaidrāks, vai mums ir intriga sezonas beigās vai nē. Labā ziņa ir tāda, ka Liepāja šobrīd izskatās labi un rāda labu sniegumu un būs pretinieks, nebūs tā kā dažus citus gadus, kad komanda zaudēja cerības uz titulu, jo noliež galvas un nospēlē bēdīgas beigas. Liepāja tagad ir priekšā kausa fināls, viņiem, es domāju, ka jābūt ļoti labā formā, rotācija arī laba ir ar vairākiem spēcīgiem rezervistiem.
Tāpēc es domāju, tur viss ar Liepāju būs kārtībā, un tad jau jāskatās, kā tie kauliņi tiks mesti, kuram vairāk paveiksies, kurš uzvarēs. Bet jā, te tikpat labi var būt, ka RFS uzvara Liepāju un Rīga zaudē Liepāju, un tikpat labi ir otrādi RFS var zaudēt Liepāju un Rīga var uzvarēt Liepāju. Un visi scenāriji šeit ir iespējami. Trešdien un sestdien šīs spēles. Liepāja gadījumā, ja uzvara Rīga FC, tad atkal mēs varēsim sākt runāt, ka Liepāja pretendē arī uz Trīnieku un var to pašu Rīga FC no Trīnieka izstumt. Tikai ko tas maina? Maina jau tas maz, jā, īstenībā, ja mēs pastāvēm šo spēļu kalendāru, vēl tur Spartaks spēlēs pret Metu, Meta pret Daugavpili, līdz izlašu logam pastāv ļoti liela varbūtība, ka mēs jau zināsim top 4, ka nu nevienā no komandām, kas būs apakšējā trīniekā, nebūs vēl pat teorētiski izredžu panākt 4. Vietā esošo komandu, tā visticamāk būs Liepāja šajā gadījumā, līdz ar to tik ātri tā Eirokausa intriga, pamata intriga mums jau būs šo sezonu noskaidrojusies. Nu, galvenā tomēr ir un paliek titula intriga, un arī zinu, cik jūtīgi mums futbolā ir tie klubi mūsu, un nedrīkst pateikt ne pa labi, ne pa kreisi kādu nepareizu vārdu, bet tomēr pateikšu, ka Rīga būtu labi, ja uzvarētu Liepāju tīri no futbola intrigas, no virslīgas titula intrigas, un RFS varētu paklupt pret Liepāju, tā būtu interesantāk līdzutējiem. Protams, ka lai uzvar stiprākais, lai nav tiesušu kļūdas, katras savas laimes kalējas, lai tas viss laukumā izšķiras, bet ja RFS uzvarēs Liepāju un Rīga, teiksim, paklups pret Liepāju, nu tad mums, diemžēl, titula intrigas nebūs, un tas nav nekas foršs. Nedrīkst aizmirst par Valmieru, ja tu saki, klubi jūtīgi, Valmiera, jā, zaudēja Latvijas kausa, nespēlēs visticamāk Daliņu stadionā, nu, ja fināls būs Daliņu stadionā, tad tur nebūs Valmieras, Valmiera būs tikai kā skatītāji tajā mačā, un Valmierai šobrīd ir, es teikšu, jaudīgākā uzbrukuma līnija visā virslīgā, pēc Darko Lemaiča aiziešanas, arī pēc tās rezultivitātes, ko rāda Sols, Krolis un Džibils Geis. Liepājā šim trio neizdevās gūt vārtus. Vispār jau turēt, kad Valmiera nospēlē sausā un negūst vārtus pret RFS. Vēl bija otrajā aprī sākumā zaudējums 0-1, vēl zaudējums 0-1 pret Rīga FC, taču uzbrukuma līnija Valmierai īpaši mājas spēlēs, jo mēs atzīmējām, ka Valmierai sezonas izskaņā būs gandrīz visas spēles mājās, ja es pareizi atceros. Nu, vairākas spēles mājās, proti. Un tur, jā, tur var paņemt punktus un vēl to tabulu, kas jau gandrīz izveidojusies, ļoti maz spēļu palicis pārretināt un uztaisīt interesantāku. Bet jebkurā gadījumā, lai kā tur veiktos Liepājiem, varbūt mums arī nebūs tās titula intrigas, bet Rīga ar RFS to intrigu, manuprāt, uztaisīs uz līdzenas vietas, pat ja tabulā būs liela atšķirība starp šīm abām komandām. Tas kausa mačs vēl vairāk atkal ir uzkurinājis. Tur vienas komandas dakteris joprojām atceras otras komandas treneri, un tur tās savstarpējās attiecības ļoti saspīlētas. Tā kā pat ja tabulā komandas nebūs blakus, būs milzīga vēlme vienam otru uzvarēt, un tie divi Rīgas derbī, kas mūs vēl gaida virslīgā, tā tomēr ir ļoti laba tāda odziņa, laba reklāma virslīgai, un pati laukumi nebūs izcili, tabulā nebūs intrigas, mači būs izcili, es domāju. Nu, tas derbīs, kas būs 29. septembrī viennozīmīgi, jo svaigas emocijas, tur taču arī vēl konflikti, tur spēlētāji, fāni, tur bija, ka Rīga noraidītie spēlētāji, treneri gāja garām RFS fanu tribīnai, jo nu, tā bija vienīgā vieta, kura varēja pamest laukumu tobrīd, un tas bija ļoti amizanti, jā, ka tur arī kaut ko tur viens otram sāka draudēt. Daudz emocijas, daudz elektrības Rīgas derbijā kā parasti, tas ir brends, un vēlreiz to izcinām, vēlreiz to atkārtojam, jo nu, vajag, lai tas iesaknējās, un lai cilvēki gaida katru nākamo spēli, ja kāds vēl pēkšņi nav sapratis. Nu, tas dabiski izveidojies, nav jau tā, ka mēs te censtos radīt mākslīgu intrigu. Komandas katru gadu cīnās par titulu, cīnās Latvijas kausa izciņā, arī tā izloza dažreiz pat ceturdaļfinālā šīs komandas savet. Un tā savstarpēju spēļu vēsture un dažādas karstās epizodes, strīdīgās epizodes, tā vēsture ir uzbūvēta un tagad tikai uz priekšu. Gara vēsture arī Daugavpils futbolam un Daugavpils futbola kluba problēmām. Šoreiz BFC Daugavpils un BFC Daugavpils attiecības ar pilsētas domi, pārmaiņas, neskaidrības, kas apdraud virslīgas komandas dalību nākamā sezonā. Tagad paklausāmies izgriezumus no Naura Mackeviča pēcspēles preses konferencijā. Tieši Nauris kluba direktors runāja ar medijiem pēc 1-7 rekorda liela zaudējuma Skonto stadionā pret Rīga FC. Īsais stāsts ir tāds, ka šobrīd Daugavpils pilsētas pašvaldība dara visu iespējamo, lai laustu ar mums līgumu un laustu jebkāda veida sadarbību ar mums.
kā ar BFC Daugavpils, gan akadēmijas ziņā, gan galveno komandu. Principā vakar domas priekšsēdētājs paziņoja, ka galvenā komanda viņam pilsētā nav vajadzīga. Atbalstīt mūs kā BFC Daugavpils principā tika paziņots, ka pašvaldība vairs neplāno. Turpinot šo tēmu vispār, kāda tad ir vīzija Daugavpils pašvaldībai, man ir grūti spriest, bet skaidrs ir tāds, ka dažādos apmelojošos veidos mēģina stāstīt par to, cik viss ir bijis slikti. Otrais, principā vakar izskanēja, ka mēs izrādās esam RFS farm klubs, bet es tad teiktu, ka principā mēs šodien zaudējam savam mātes klubam, jo šobrīd ejas futbola skolas direktors Daugavpilī, Vladimirs Šteinbergs ir vienlaicīgi Riga futbola klubu skolas vadītājs. Tā ka principā šodien mēs spēlējam pret savu mātes komandu, un man principā nav skaidrs, kādā veidā šobrīd kaut kādas lietas tiek darītas, ka Riga futbola klubu vada tas pats cilvēks, kas Daugavpils futbola skola. Līdz ar to man ir sajūta, ka principā ir ļoti mērtiecīga darbības, lai padarītu mūs vājākas, vājākus un padarītu kādu citu stiprāku. Tas, kas notiek šobrīd iekšēnē pašā futbola skolā, ir tā, ka treneri viņam tiek draudēts, katru dienu viņam tiek izsaukti uz individuālām pārunām, katru dienu tiek mistiski paziņots, ka kādam tiks atņemts kaut kāds vecums un viņu vietā tiks ņemti citi treneri, kuriem pa lielam nav pat treneru licences, un tiek atņemti tādi vecumi no tādiem treneriem, kas šķiet vispār neiedomājami. Var cīnīties ar vērdzirnavām mūžīgi, ja? Ja tu redzi kaut kādu mērķi šeit cīņai. Šobrīd, ja mērķis ir vienkārši iznīcināt, tad es neredzu no tā jēgu. Jau reizes desmit liekam visur, kur esmu uzsvērs Daugavpils futbola skola pati par sevi ar tādu pašu finansējumu, kā viņa saņem, akadēmijas struktūra nekad neizveidos. Un pat, ja viņi grib to izveidot, akadēmijas virsotnē ir jābūt kam? Vismaz pirmās līgas komandai. Atskaitot BFC Daugavpils, nekā tamlīdzīga turpat nevar būt. Virslīga vai pirmā līga, līdz ar to pašvaldība vienkārši fiziski zaudēs ne tikai tos 50 tūkstoši, ko mēs saņem akadēmijas struktūrā, bet visticamāk zaudēs visu. Jebkurā gadījumā uz 22. Gadu visas joprojām akadēmijas akreditēšanas procesu mēs ejam joprojām. Uz 22. Gadu akadēmijā būs tāpat kā bija vienmēr tieši zem BFC Daugavpils licences. Vai mēs spēlēsim 22. Gada virslīgā, šobrīd es garantēt nevaru. Grūti vēl ko piebilst, kārtējās sarežģītības Daugavpilī, nezinu, nē, nav labi aprakstīties šādā ziņā, jo diezgan sāpīgi ir arī tiem cilvēkiem, kuri šobrīd strādā BFC Daugavpils klubā, komandā, un nav droši par to, kas būs tālāk, un kā mēs varam sezonas atlikušajā daļā, mēs tikai par sportisko runājam raudzīties uz Daugavpili, kas pārstāvēs starp citu Latviju UEFA jaunatnes līgā 2021-2022. Gada sezonā, 29. Datumā. Protams, ka ne Daugavpili, jo Daugavpili nav kur, Jūrmalā uzņems BFC Minsku. Es tieši gribēju piebilst, ka papildus visām tām politiskajām diskusijām un strīdiem arī rezultāta tad nav. Labi, atnāks citi cilvēki, piemēram, un izveidos kaut ko, bet stadiona nav, infrastruktūras nav. Tas jau parāda, ka ilgtermiņā pilsēta, Daugavpils liela pilsēta, otra lielākā pilsēta Latvijā, kaut ko nav darījis pareizi, ja nav pat normāla stadiona, kur aizvadīt virslīgas spēles, un klāt nāk šis. Es ļoti vēlos, lai Nauris Mackevičs sēžas pie viena galda ar Vladimiru Šteinbergu, un lai viņi izrunā TV tiešraidē raidījuma formātā pie mums sporta centras studijā un, vai kaut vai attālinātā formātā, un tad liek viens otram pretī tos argumentus un izdiskutē, jo tā mums parastiem vērotājiem no malas ir grūti spriest. Jo ir, jā, ir viena puse, kas Daugavpils vietējos medijos savu viedokli pauž ar Nauris, ko mēs labi pazīstam. Varbūt mēs pat neesam ar tevi līdz galam objektīvi, jo Nauri Mackevičs mēs pazīstam arī kā mūsu sportcentrs.com kolēģi, kurš tāpat kā mēs ir ļoti aktīvi fanojas un atspoguļojas virslīgu un visu te notiekošo Latvijas futbolā. Tāpēc Daugavpils situācija prasa, atrisinājuma prasa, komunikācija, kā jau daudz, kas Latvijas futbolā, par ko mēs jau runājam arī pirms divām nedēļām, par izlasēm arī spriežot. Jā, mums patīk visu caur soc tīkliem, vai rakstot vēstules, vai pieņemot lēmumus. Tieši tā runājām par citām tēmām šai sakarā, un arī te pieminēja Daugavpils medijus, es kad dažreiz atvaru kādu mājaslapu, tad man grūti to nosaukt par mediju, es runāju konkrēti tieši šos materiālus par Daugavpils futbolu.
kad viena puse vienkārši tiek aizstāvēta un otra tiek nomelnoti un apsaukāta. Nu, tas to nevar saukt par kvalitatīvu un godīgo žurnālistiku. Tieši tāpēc es teicu, ka būtu jauki, ja viens par to otru sēdētu un diskutētu un teiksim, tā vīrišķīgā ceļā mēs noskaidrotu, kuram tad ir vairāk taisnības. Bet atkal atgriežoties pie sporta, tiešām iesaku pavērot, atrast, pasakot, paskatīties BFC Daugavpils jaunatnes komandas U19 komandas, lai gan pie mums tā U18 faktiski skaitās sniegumu UEFA jaunatnes līgā. Debi Daugavpiliešiem tur būs šī mēneša beigās. Cerams, ka arī sportcenis.com vēl neesmu šobrīd pārliecināts, rādīsim vai nē. Un kā tas viss izkrīsies, bet tagad pāriesim vēl pie nākotnes līgas. Mazliet vēl pasakot par to. Līderu cīņa tika aizvadīta Ķekavā, Auda pret Tukumu, pirmā pret otro vietu, un tāpat kā pirmajā aplī, Auda pret Tukumu nospēlē neizšķirti viens pret viens, un šajā spēlē diezgan iespaidīgi vārti arī tika kūti Tukumnieku izpildījumā. Nu, Nārkādī, kā tur šobrīd kopumā izskatās tabulā Auda, Tukums, Rēzekne, Dinamo, kuras būs tās trīs komandas? Vēlreiz jāpasaka, ka šī ir noteikti aizraujošākā, neparedzamākā sezona pirmās līgas vēsturē, tagad nākotnes līga. Redz, kā rebrendīgs nostrādāja, pamainīja nosaukumu un uzreiz tika viss aizstoši. Lūkšie vārti. Iespaidīgs sitiens Tukumnieku izpildījumā. Manuprāt, Anmanis tas bija. Ja godīgi, jā, grūti daudz notikumu, daudz spēļu nedēļas nogalē. Tukumniekiem arī bija labas iespējas izraut panākumu tajā spēlē, lai gan atkal Audu daudz kārtas esam saukuši par tādu pārliecinošu favorītu komandu. Vēl jau varēja Oļegs Laizāns pievienojies, tagad pēc izlašu pārtraukuma komandai pievienojies arī Roberts Veips, Latvijas U21 izlases spēlētājs. Bet tāpat Audai ir grūtības ar 3 punktu dabūšanu mājas spēlēs nākotnes līgā. Un uzreiz tagad arī tabulu varam paskatīties, lai vēlreiz saprastu vai drīzāk precīzāk nesaprastu, kas te notiek un kurš tagad pretendē uz trešo vietu, kas joprojām pēc reglamenta dot vietu nākamās sezonas virslīgā. Nu, Jelgavnieki zaudējuši savas pozīcijas salīdzinājumā pirms pāris nedēļām, kad mēs runājām. Bet jā, viss ir ļoti, ļoti cieši un, teiksim, trīs uzvaras, tie 9 punkti klāt un uzreiz viss mainās un sarežģīt. Bet par Audu es, jā, šo sezonu esmu klātienē, šo komandu redzējis arī TV pārraidēs. Man ir vairāk sajūta, ka tur ir diezgan meistarīgi futbolisti, bet tomēr netik vienoti varbūt savā saspēlē tieši. Un, lai gan zinu, ka ļoti centīgi gatavojās tajā sezonē, bet ja runājam par to pašu Tukumu, tad tur ir īstie Tukumnieki, nu, vai vismaz, kuri pāris gadus jau spēlē, kuri virslīgā bija bijuši kopā. Un var redzēt, ka viņi vairāk viens otru jūt tieši šādā ziņā. Jā, varbūt atsevišķi spēlētāji Audai ir meistarīgāki, bet kā komanda Tukums, teiksim, spēlētu plūstošāku futbolu. Bet redzam, ka arī citas komandas tur pat vien blakus ir. Ja mēs paskatāmies uz treniņu procesu, tā kvalitāti un intensitāti, tad Auda un Jelgava ir divas komandas, kuras izceļās visu pārējo vidu, tieši pēc tā, cik regulāri norit treniņi, bieži vien arī pēc Riga FC spēlēm. Vainas Konto hallē pat tagad jau vēsākā rudenī vai ja pavasarī tad Ķezaramežā ir sanācis vērot, kā Audas futbolisti ierodas uz treniņu un tur pārsvarā ir pilns sastāvs, nevis tur kaut kādi 10 spēlētāji, jo bieži vien arī pirmajā līgā ir šāda realitāte. Trešajā vietā Rēzekne pirms divām nedēļām es teicu, ka Rēzeknē būs ļoti sarežģīta izbraukuma spēlēs, jo tur varbūt ne visi varēs palīdzēt, bet beigās izbraukumos Rēzekne atveda 4 punktus, turklāt 3 punktus mačā pret Supernovu, kas papildinājusies arī septembrī ar vairākiem futbolistiem. Divi spēlētāji no Lietuvas čempionāta atbrauc, Jānis Krautmanis un Roberts Zelmanis. Krautmanis ir diezgan laba vērtība pēdējos gados virslīgā, bet arī ar visu to Supernovu nespēja izcīnīt uzvaru mājās par Rēzekni, piedzīvoja zaudējumu ar 0-3 un tagad arī pa divām nedēļām augšā var pacelties gan Grobiņa, gan Dinamo Rīga, arī Alberts krai punktus. Pēdējā vietā Smiltene, bet Smiltene šosezon ir aizvadījusi pilnīgi visas izbraukuma spēles. Priekšā Smiltenei 8 mači savā laukumā. Jā, Smiltenei notika laukuma rekonstrukcija. Bija jau jābūt pirms kāda laika gatavam laukumam. Nezinu pēdējo informāciju, bet pieļauju, ka smiltenieši varēs pilnvērtīgi spēlēt savā laukumā un varbūt iedzīt to, kas ir izliets ūdens. Un, cik redzēju, arī izbraukumiem nevienmēr pilnā sastāvā viņi bija devušies. Bet to, cik līga ir sarežģīta, kaut vai parāda 3., 4., 5. vieta, nevienai nav pozitīva vārtu bilance no šīm komandām. Un,
Tiešām šeit jebkurš var uzvarēt jebkuru un domā, ka arī Smiltene savā laukumā var uzvarēt Audu, tātad pēdējā vieta var uzvarēt pirmo vietu. Nu, neesmu pārliecināts, ka iepriekšējos gados tam līdzīga situācija būtu bijusi. Varbūt Preiļi savulaik, atceros, bija uzvarējuši vai Grobiņu, manuprāt, brīdī, kad Grobiņa bija līdervienība 17. Gadā un tēmēja pat uz virslīgu Dobricu vadībā. Tajā gadā Preiļi bija sensāciju uztaisījuši, bet tā kopumā bieži vien dažas komandas krīt ārā no kopējā konteksta. Nu, taču šeit Smiltene ir bijuši dažas sagrāves, bet joprojām, kad komanda savācas un savā laukumā labākajai virknējumā var uzvarēt arī jebkuru šeit tabulā esošo komandu. Pie pozitīvām lietām vēl atzīmēšu, ka vēsturisks notikums uzreiz pat divi Latvijas sieviešu izlase pirmo reizi piedalās pasaules kausa kvalifikācijas pamatturnīrā, iepriekš tikai kvalifikācijas minisacīkstēs piedalījāmies, un arī Latvijas sieviešu izlase ir sākusi ar vārtu gūmu šo ciklu. Tas ir pozitīvais, bet rezultāti arī jāmin 1-8 pret Austriju Eiropas čempionāta pusfinālisti. Jā, ar kādiem arī nesenāk pasakot sieviešu futbolu un pastāstīt cilvēkiem vai pirmoreiz pamatturnīrā, tāpēc, ka izspēles formāts mainījās, vai arī mēs uzvarējām kaut kādas priekšsacīkstas? Mainījās izspēles formāts tieši tāpat kā ar Eiropas čempionāta kvalifikāciju, kur mūsu izlase spēlēja pagājušajā gadā un aizpagājušajā gadā. Viktorija Zaičko guva vārds pēc standarta situācijas izspēles līdzīgi vārti, kā arī mačā pret Zviedriju, kur pirms diviem gadiem zaudējām ar 1-4. Tobrīd Zviedrija bija pasaules kausa trešā spēcīgākā komanda, tagad Austrija, kas spēlēja pēdējā Eiropas čempionāta pusfinālā. Beigās 1-8, jāsaka, ka pamainījies galvenais treneris pirmoreiz 11 gadu laikā, ir notikusi treneru maiņa, Romāns Kvačevs debitēja pie izlases stūras, un pirmais puslaiks bija vēl līdzvērtīgāks, taču galvotnē kaut kur arī fiziskie spēki atstāja mūsu komandu, un tas, diemžēl, nelīdzēja cienīgu rezultātu parādīt uz rezultātu tablo 1-8, un otrdien spēle pret Ziemeļīriju izbraukumā 9. Vakarā arī Sportsens TV tiešaļē. Nekas Latvijas puišiem arī bija 1-7 pret Vāciju, tā ka pret Austriju 0-6. Vīri nav daudz labāki šobrīd. Jā, tāpēc kaut kur varam arī šādas likumsakarības, sakritības sameklēt, bet turpinam sekot, jau pavisam nedaudz ir palicis šajā sezonā. Mūsu ķermuņa valoda pasaka par to, ka mēs jau esam iesoļojuši jau izšķirošajās fāzēs un sekojam līdzi katrai līderu spēlēja ar īpašu interesi, ar īpašu uztraukumu un arī paredzam, ka būs līdzīgas diskusijas, tāpat kā par epizodu ar Autu, arī vēl sezonas atlikušajā daļā, jo spriedze pieauga. Nu, Andris Streimanis sola ieviest Latvijā var, tā kā cerams, ka tas izdosies un vismaz daļēji palīdzēs kaut kādas pretrunīgas situācijas likvidēt un varbūt tuvoties. Tad raidījuma beigām ar Smaidu vēl pateikšu, ka pēc tā strīdīgā kausa mača un pēc šīs situācijas ar bumbu autā vai ne autā un Rīga futbolistu principā tāda kā uzbrukumu tiesasim, uzreiz arī pēc Sportscentrs TV translācijas parādījās šī jaukā reklāma, kurā Andris Streimanis rāda skatītājiem sarkano kartītu gadījumā, ja viņi nenāks palīdzēt kļūt tiesāt un kļūt par tiesnešiem šīta reklāma jaukā, kur tiek reklamēts, ka cik labi būtu tiesasim un ka mums pietrūkst kadru. Man nav inside īstenībā, bet es ceru, ka varbūt jau uz Latvijas kausa finālu kaut kas izdosies, jo Latvijā var jau paviesojās pasaules kausa kvalifikācijā, arī oktobrī būs abās spēlēs Daugavas stadionā, tāpēc ceram, gaidam un turpinam sekot. Paldies, ka bijat kopā ar mums šodien. Paldies, visu labu!